Re, viss ēters ir te! Pagājušā gada vasaras sākumā šeit, Lucavu salā, kur kādreiz bija dārziņi un krūmi, rosījās traktori, ekskavātori, tika bērtas smiltis, iekopts Daugavas krasts, lai šeit uzņemtu vienu no lielākajiem, pareizāk būtu teikt, pašu lielāko alternatīvās mūzikas festivālu Kubana. Un Kubana šeit, Lucavu salā, šogad notiek jau otro reizi. Pirms diviem gadiem festivālam Kubana nācās atteikties no savas mājvietas tālajā Kubaņā. Kā iemeslu kaimiņu valsts ierēģi minēja alternatīvās kultūras neatbilstību tikumiskai videi un audzināšanai. Tas bija iemesls festivālam meklēt citu mājvietu. Krievijā tiek izceltas tās augtās tradicionālās kultūras vērtības. Es tās nekādā mērā neaicinu noliekt. Vienkārši var pastāvēt tradicionālās vērtības un starptautiskā kultūra, kuru pie mums pieņemt saukt par rietumu kultūru. Kubana festivālu vienmēr ir apvainojuši, ka mēs propagandējam rietumu kultūru. Kaut kādā ziņā tā ir taisnība, jo pie mums uzstājies daudzi ārzemju muziķi. Taču es tajā neko sliktu nesaskatu. Un, protams, ietekme ir arī no saspringtās politiskās situācijas starp Krieviju un rietumu valstīm. Pērn Kubana izpelnījās mūsu sabiedrības nosodījums kaļās dārdēšanas dēļ, īpaši vakaros, kad notiek vadošo grupu koncerts. No Rīgas domas puses nekāda speciāla pasākuma netiks veikta. Pēc pagājušā gada festivāla tika veikts pārunas ar organizatoriem. Viņi apsolīja, ka viņi kaut ko darīs lietas labā, lai šīs troksnis būtu mazāks. Arī šogad viņi ir apņēmušies oficiāli tātad pēc pulksteni 11. Darīt visu, lai šī skaņa būtu mazāka, lai būtu mazāks traucējums apkārtējiem iedzīvotājiem. Patiesībā tā ir tikai poga uz skaņu režisora pults, kuru acīmredzot mums šogad nāksies aktīvāk lietot. Kā jau daudz sociālo tīku lietotāji būs pamanījuši, festivālā bez mūzikas tiek plānot arī bagātīga izklaides programma. Runājot par izklaides iespējām, arī par to ir parūpējušies Kubanas rīkotāji, jo jau soctīklos vairākas dienas klīst sajūsminātas replikas par to, kā tiek reklamēts šis te pasākums latviešu valodā. Bet ne jau tas ir galvenais. Galvenais festivālā ir mūzika. Kā headlineri festivālā piedalās tādas labi zināmas grupas kā Guano Apes un Garbage, būs arī Baltkrievijas disidenta grupas Ļepis Trubickojs solists Sergejs Mihaloks ar savu šī brīža projektu Bruto. Latvija pārstāvēs divas grupas, All Day Long un Freelancers, būs īpašais viesis no Gruzijas skatuves un kino nopelniem bagātais mākslinieks Vahtangs Kikabidze un vēl vesela virkne grupu no Krievijas. Tā kā programma ir ļoti bagāta, turaties rīdzinieki, būs skaļi! Jānis Lācis, Aivars Ertmanis, Latvijas televīzija.